Mīlests bija tik izcils, ka karavīri viņus vairs negribēja laist projām, lai paliek un gatavo tikpat gardas arī ikdienas maltītes. Aizsardzības ministrija šodien pateicās pavāru komandai, kas Lāčplēša dienu un valsts svētkus pavadīja militārajā bāzē Afganistānā, lai no latviešu zemnieku saziedotajiem produktiem pagatavot svētku mīlestu mūsu karavīriem. Stāst Judīte Čunka. Aizsardzības ministrs Imants Liedžis goda rakstu pirmajam pasniedza Mārtiņam Rītiņam. Latvijas armijas 90. Gada dienā un 18. Novembra svētkos šefpavārs ar vēl četriem pavāriem devās uz Afganistānu, lai iepriecinātu mūsu karavīrus ar īpašu svētku mīlestu. Meimanas bāzē pavāri vairāk nekā 30 stundas gatavoja vakariņas 350 cilvēkiem. Pagaid, cik tu teici tev cilvēki karavīri? Nu, būs kaut kā 350. Tur ir kā 2000. Nē, nav 2000. Viņi ir sadalīti tagad pa grupām. Līdz ar mūsu 130 karavīriem latviešu virtuves gardumus baudīja Maķedonijas un Norvēģijas karavīri. Galdā tika celtas zos krūtiņa, glazēti burkāni, lasis, pupiņas, kartupeļi. Es nekad manā mūžā tik daudz kartupeļus neesmu iesvaigst. Divas tonnas. Karavīri nevarēja palīdzēt. Zini, man tā bilde ir no armijas pavāra, kad milzīgi liela kaudze kartupeļiem tur stāv, un viens tur viens nabedziņš tur viņu smizo. Tāds tas es biju tajā bildē. Bet šoreiz negribējāt likt karavīriem, lai jums piepalīdz. Nē, mēs gājām tur strādāt, un mēs to darījām. Padarīts, ko varbūt vienreiz mūžā tu dari, jā, tad noteikti tas gandarījums būs un paliks uz visu mūžu. Visus produktus pavāri veda no Latvijas, un tos karavīru galdam saziedoja 15 latviešu zemnieku un mājražotāji. Šodien arī viņiem pateicība. Initas saimniecībā Skaiskalnē ir tikai divas gotiņas, bet viņa karavīriem aizsūtīja 20 kg ķimeņu siera. Es zināju, ka būs tāds brauciens, bet tik nezināju, kādu. Un tad es biju biespien jau sakrājusi, un tad man visi ģimenei palīdzēja. Tas bija ļoti, ļoti, kā teikt, vilinoši pasākums, tik tālu nebija sirds. Vispār bija tālu, bet karadarības joslā nebija bijis. Savukārt no Ināras saimniecības aizpuces pagastā uz Afganistānu aizceļoja 50 kg sarkano biešu. Tā ikdienā domājot, varbūt, nu, kas tur sevišķi, vai ne, bet ja tā iedomājās dziļāk, tomēr, nu, tas ir, kur viņi saizgāja, tomēr pirmām kārtām tik tālu, vai ne? un, protams, ka tas ir gandarījums, ka latviešu zēni varēja pagaršot un uzēst un to, ko ir savā bērnībā jaunībā ēduši. Pavāri gan neatklāja, vai cepot un vārot militārajā vidē ir iemācījušies arī kādus jaunus arodu knifus, taču atzīst armijai un virtuvē patiešām ir kas kopīgs. Abās jāievēro stingra disciplīna. Judīte Čunka, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.